Kā jau iepriekšējā raidījumā solīju, šodien parunāsim par kalniem. Jau raksti, kas ir tapuši 10. Gadsimtā, atklāja to, ka kalni ir bijuši kā kulta vieta seno baltu apdzīvotajās teritorijās. Un šie kalni visvairāk ir pils kalnu tūmā. Un tādi kalni visvairāk ir bijuši seno kurzemnieku pusē. Tur ir gan baznīcas kalni, lūkšanu kalni, upuru kalni, savukārt seno Ledgaļu zemē. Šādi kalni, tādi, kā teikt, populārākie, ir Zilais kalns un Saules kalns. Ko tie īsti nozīmējuši mūsu tautai, to es noskaidrošu raidījuma gaitā. Tomēr sākotnēji, kā jau ierasts, dodamies uz sarunu pie profesora un kultūrvēsturnieka Jūra Tālvalža Urtāna. Latvija mums nav tāda ļoti slavena ar tādiem saviem Himalajiem, tādu pauguru uz pārējo fonu vien ir, bet vai latvietim tā ir bijusi kāda svarīga sastāvdaļa? Viņa dzīvē kā svētvietas, pilskalni, svētkalni? Pilskalns un svētkalns droši vien, ka uzreiz jāsaka, tas ir divas dažādas lietas. Pilskalns parasti ir kaut kāda vieta, kas apzīmē centralitāti, tur, kur cilvēks ir dzīvojis, nu, vara kaut kāda struktūra. Un tāpat kā arī mūsdienās, kur cilvēks ilgstošāk dzīvo vai ilgstoši dzīvo, tur pat klāt ir tās lietas, kas saistās ar šo ilgstošo dzīvošanu. Un kas tās ir? Tas tātad ir, nu, ja cilvēks ilgi dzīvo, tad viņš mirst, tās ir kapsētas, apbedīja vietas. Tas ir tirdzniecības vietas, tirgu vietas, protams, cilvēkam jātirgojās, tie ir ceļi, kas vēl uz turieni, un tās ir baznīcas, nu, jeb kultu vietas. Vēl ir viena lieta, kas saistās ar cilvēku klātbūt, tās ir sodu vietas. Un nereti ir tā, ka viņas maina to savu funkciju. Blaks ir sodu vieta, pēc tam viņa ir baznīcas vieta, pēc tam ir vēl kaut kas. Sodu vietas, kā tas domāts, sodu vietas? Nu, redz, ja par to runā, tad agrākos laikos, viduslaikos sodu izpildīt tik domāts tā, ka ja šo soda izpildu redz ļoti daudz cilvēku, tad viņi vairs tik slikti nedarīs. Nu jā, nu pa tirgiem es ar uzreiz iedomājos. Jā. Sods ir publiska lieta, jā, tad soda publiska. Un nu, ja tev pakar, tad to izdara publiski, lai viss redz. Un tie ir tautas svētki, nu, tāpēc, ka no cilvēciska sajūta, ka pakar tev, bet man nē. Un tātad man vēl būs labi kaut kas. Jā. Un tas, ka šīs soda vietas ir publiskas, viņām ir jābūt labi redzamām, labi pieietamām. Un, ja tā skatās, tad tas ir arī svētvietai svarīgi, lai viņi ir redzama, lai viņi ir pieietama, lai viņi nav projām no tā centra, un tāpēc varētu būt, ka tas viens otru kaut kādā veidā nosedz. Bet kur tad ir teikts, ka svētvietā nevarētu būt cilvēku upurēšana, kas arī pieder pie lietas? Nu, tā ir vēl viena tēma, vai Latvijā cilvēki ir upurēti vai nav upurēti. Atbilde ir vienkārši, jā, ir upurēti un diezgan daudz. Tomēr diezgan radikāli tomēr, jā. Nu, atkal tas ir sava laika uzskati, ka tas ir pats par sevi saprotams un no tā nekā netiek. Nu, ja te pa ielu pabrauc garā mašīna, nu, tad tas tā ir, jā. Nu, ja kalnā tiek upurēts skaista meiteni, kas ir nopirkt par bargu naudu, tāpēc, ka viņi dārgi, jā, nu, tas arī pieder pie lietas, jā, jo dievam jau nevar dot kuru katru meiteni, jādod tā smukākā un tā dārgākā, kas būtu. Tātad šie kalni, ja mēs tā viņus nosaucam, tas ir vietas parasti saistītas arī ar, nu, kaut kādu apdzīvotību pilskalniem, jeb novada centriem, jeb pārvaldes centriem, nu, jā, parasti tie kalni, jo kalns ir nodalīts. Viņu var nodalīt arī sētu kādu vai valni, vēl kaut kā. Bet, nu, mums ir arī tādi kalni, nu, kalni Latvijas izpratnē, kas ir mākslīgi apveidot, izveidot, un kur tiešām var ieraudzīt šo sakrālo klātbūtni. Tā ir Dienvid, Rietumu Kurzeme, Liepājas puse, Durbe, Grobiņa, Liepāja, kur ir īpaši veidot kalni, tādi paši kā prūšiem, tādi paši kā lietuviešiem. Latvijā mēs viņus saucam par Kurzemes Elka kalniem, kā sugas vārdu, lai gan, nu, varbūt arī ar lielo burtu Elka kalns, kas ir mākslīgi izveidot ap kalnu, izrokot vairākus vaļņus grāvis koncentriskas un veidojot vairākas ieejas vietas. Prūšiem ir līdzīgas lietas, viņi to saista, ka šie kalni ir, nu, svētvietas gan, bet reizē arī, nu, šo, kā pat lai pasaka, svētnieku dzīves vietas. Un vēl viena ļoti būtiska lieta, tas ir mantas uzkrāšanas vieta. Ir vēl kādreiz tāda interesanta doma pateikta, varbūt šie Elka kalni ir arī slimnīcas, ārstēšanās vietas.
jo tur ir klusi, tur ir nos no citiem cilvēkiem, tur ir cilvēki dziednieki, kas spēj tevi izārstēt, tur ir Dievs palīdzēs, nu varbūt palīdzēs, jā. Jā, tāpēc mazliet vējaināks, nav tādas ieplakas, gaiss mainās. Varbūt arī tā, jā. Sākotnēji dodamies uz Kurzemes pusi. Kandavas novada Matkuls pagastā, Imulas upes kreisajā krastā pret Matkuls pilskalnu atrodas Buses baznīcas kalns. Ziņas par Buses baznīcas kalnu ir datētas ar 1869. Gadu, kad baltvācu pētnieki, aprakstot baznīcas kalnu, secināja, ka tajā nekad nav atradusies kristiešu baznīca, un baznīcas kalns uzskatāms par Kurzemē raksturīgo Elku kalnu. No vēlākiem laikiem ir ziņas, ka kalnā vai tā tūmā ir atrastas senlietas. Tomēr fakti runā paši par sevi. Proti, baznīcas kalna ar plienakmeņiem izliktā virsma, kalna zīmīgais nosaukums un tuvums Buses pilskalnam ar senpilsētu un kapu lauku liecina, ka baznīcas kalns varēja būt sena tautas pulcēšanās vieta, un, protams, arī svētvieta. Kurzemē dabas svētvietas kalnu kontekstā ir atrodams vairākās vietās. Kandavas pilsētā atrodas Kandavas baznīcskalns, kurš kā pilskalns bija apdzīvots līdz pat 13. Gadsimtam. Mēs šobrīd atrodamies pie Kandavas pilskalna, un ko tas ir nozīmējis mūsu senčiem? Kandavas kuršu pilskalns rakstos pirmo reizi minēts 1230. Gadā. Tas bija viens no 9 Abavas baseina kuršu pilskalniem, pilsnovadu centriem, kas minētajā gadā slēdza miera līgumu ar krustnešiem. Kalns ir tipisks kuršu pilskalns ar valni vienā galā. Kuršu zemēs pilskalns parasti veidoja vienu kompleksu ar svētkalnu. Nu, diemžēl Kandavas pilskalnam svētkalns nav identificēts. Iespējams, ka tas ir gājis bojā laika gaitā, iespējams, norakts. Bet Kandavas novadā ir divi citi kuršu pilskalni. Čāpoļu pilskalns un Matkulis pilskalns, pie kuriem ir saglabājušies šie svētkalni. Svētkalni ir dabiski uzkalniņi, kas atrodas aptuveni 100-200 metru tālu no pilskalna. Un tie ir izmantoti, kā domājams, tautas sapulču veikšanai. Tautas sapulcēs piedalījās visi pilngadīgie un cienījamie vīrieši, kas dzīvoja pilsnovadā. Un šajā sapulcēs tika izlemtas visam pilsnovadam svarīgas lietas. Jūs teicāt, pulcējās te pie kalna. Ko viņi vēl darīja pie tiem svētkalniem? Kādas darbības tika veikts? Visizplatītākā svētdarbība bija rituālais kopmielasts. Tātad kurināja ugunskurs, jā. Labi paēda, padzēra, novienojās par kaut kādiem jautājumiem, kas jā. Bija samilzuši. Un šī svētdarbība bija ļoti praktiska. Te mēķis bija vai nu vienoties par kādu jautājumu atrisinājumu, vai arī saņemt svētību sev un savai zemē, savu šo rituālo kopmielastu. Un ir ziņas, ka arī melnā maģija ir tikusi piekopta arī šādā veidā. Dalībnieki izlēma, ka ir kādam jānodara kaitējums, un tad domājot par šo kaitējumu, kam būtu jānotiek, viņi veica šo rituālo kopmielastu. Nu, tās gan ir vēlākas ziņas. Kalni kā dabas svētvietas, Kurzemes pusē atrodas īpaši skaistās un ainaviskās vietās. Kurzemes pusē aktīvās atpūtas cienītāji bieži dodas uz Zviedru cepuri. Tomēr retais zina, ka atpūtas kompleks savu nosaukumu ir ieguvis no Ķempju piltiņkalna, kura otrs nosaukums ir Zviedru cepure. Ķempju piltiņkalns atrodas Kandavas novada, Matkulas pagastā, Abavas ielejas kreisajā malā. Šodien par Ķempju piltiņkalnu rūpes ir uzņēmies slēpošanas trases Zviedru cepura īpašnieks Edvīns Balodis. Kad mēs kļuvām īpašnieks šai zemē, būtībā arī mēs nezinājām, kad teritorija atrodas arheoloģiskais dabas piemineklis, ja, piltiņkalns, saugdams ir arī Zviedru cepura. Tad, kad mēs atnācām šeit, viss bija aizaudzis pirmkārt jau, ja, un otrais, kad tikai cilvēki nostāstos, mēs dzirdējām, ka nu, te kādreiz bijusi kulta vieta, un cilvēki katrā ziņā tādās vietās pulcējās, tādas vietas pielūdza, tādās vietās rīkoja visus svētkus, var sakot. Ja. Tad, kad mēs sākām šeit darboties, var sakot, tika iztīrīta visa teritorija, un arī mēs sakārtojam to apkārtni, lai
cilvēkiem būtu pieejams un lai pats tas Piltiņkalns būtu redzams. Par ķempju Piltiņkalnu ir fiksētas vairākas teikas un nostāsti, kā piemēram, Piltiņkalnā apglabāti divi zviedru virsnieki, kuru padotie karavīri uz kalnu sanesuši ar cepurēm, tāpēc kalniņu sauc par zviedru cepuri. Tomēr Edvīns Balodis ar mums padalījās vēl vienā nostāstā. Ir viena teiksme tāda, ka zviedru poļu karu laikā šinī uzkalniņā ir bijuši nostiprinājušies zviedru karaspēks, ja, un tieši no šeienes apšaudīti ir Sabili. Nu, un karā viņu karavadons gājas bojā, un tā teiksme tāda, ka viņš ar visiem ratiem, zirgu, un arī piemiņai viņa sievai ir iestādīti koki, var sakot, viņam ozols, un sievai tā kā liepa. Ja. Nu, tas lielais ozols ir 2005. Gadā vētrā tika nolausts, pašu stumbru mēs saglabājam, redzat, pļavā viņš stāv tur. Bet tā vietā iestādījām jaunu ozoliņu, kaut kādi izrakumi, maza apjoma rakti, bet katrā ziņā nekas te nav atrasts. Tā ir tikai teiksme, ja, un veids, kādā veidā mums palīdz varbūt mūs reklamēt un arī nu, to visu uztvert labāk. Ja, jo, ja ir teiksme, tad kaut kas noteikti tur ir, vārds sakot, un tā mēs arī to izmantojam. No Kurzemes puses dodamies uz seno Ledgaļu apdzīvotajām teritorijām, kur atrodas viena no nozīmīgākajām mūsu tautas dabas svētvietām – Zilais kalns. Zilais kalns atrodas Kocēnu novada, Kocēnu pagastā. Mēs atrodamies Zilā kalna pašā virsotnē. Nu, par šo vietu ļoti daudz dažādu stāstu ir par Zilā kalna martām. Un vēl ir zināms, ka te ir bijusi senču kulta vieta. Ko šī vieta nozīmē tagad? Ko tā ir nozīmējusi mūsu senčiem? Un kas ir zināms, kas te ir noticis pirms daudz gadiem? Cik tā vieta ir bijusi svarīga kādā mērogā Latvijas? Redziet, šodien un senāk agrāk vienmēr kulta vietas tika veidotas ar īpašu enerģijas matricu. Kādēļ? Jo mums ir vajadzīga šī saruna un saskarsme ar Dievišķo. Un tas ir tas Dievišķais ēteris. Un ja tūko no burtiski no grieķu valodas, tas ir Dievišķais uguns. Un tā kā mums līnijas sauc par ādere, mums vienīgajam saglabājas uguns ādere. Šo pašu enerģiju sauc, angliski sauc par leilain. Un vis, tad jūs gribat teikt, ka visas āderes ir uguns āderes? Nē, vai? Nē, tā ir ādere, tā ir smalkās matērijas plūsma, to, ko mēs daudzi neredzam, varam tikai ar biolokācijas vai rīksniecības metodi izmērīt, varam dažs sajust, viens tur jūtam siltumu, otrs jūtam nu, citādi varbūt, nu, tas ir kāds mums ir enerģētiskais tips cilvēkam. Un tātad, kāda tam ir saistība ar šo vietu konkrēti? Un te ir tas pamatprincips, kad vienmēr katrā šādā vietā bija veidota zināma enerģijas matrica. Matrica šajā gadījumā, kā jūs to izskaidrot tādā tautas valodā? Tas ir kaut kāds enerģija ādera kopums, kruspunkts, tas virsotnes, spēcīgākais punkts? Ļoti regulārs. Tā arī saucamāja sakrālā ģeometrija. Un te ir pēc ģeometrijas principiem ir veidots šis te enerģijas lauks, kurš plūs par attiec gan par apļiem, gan arī vēl par citiem, nu, ko mēs varam nu, no augšas skatoties tā kā simboliski saprast. Tais visās līnijās ir enerģija, tā ir smalkā matērija. Un šodien mēs jau droši varam teikt, ka mēs esam apzinājuši, ka šādas ir 33 šīs te smalkās matērijas gaišās, 6 ir tumšās. Un no tām 33 arī šeit ir Zilā kalnā viss. Mēs gribētu tad paskatīties, kurā vietā tad ir tie enerģētiskie punkti, āderes, lauki? Jā, es tā kā redzu enerģijas, man izdevās kādreiz labas brilles nopirkt. Es skatos, kad ir līdz augšai varēja izskaitīt 144 enerģijas līnijas ir tāds pāri, ik pēc 8 metriem. Nu, un tad es sapratu, ka viss šis te kalns nevis tas, ko mēs šodien redzam, te tikai ir iezīmēta daļa šīs te visas matricas. Tā matrica ir līdz lejai, kuras, nu, vēl mazliet viņa sākas lejā pirms stāvlaukuma.
Un, nu, bet tos, tās līnijas arī tagad redz ar to svārstu, ja jā, jūs jā, protams, staigājat? Jā, nu, protams, te jau atkal jāsaka to, ko man rādīs, jums ir jātic man, jā, bet te jau būtu pareizi, ja to, te jau cilvēki paši nāk un viņiem rāda, jā, tāpat kā man, tikai redziet, te uz to rādīšanu ir tā, ka tas ir no reakcijas, vai cik ātri aiziet impuls ir, kam ir novēlota reakcija, viņam var rādīt 30 cm tālāk. Un. Man droši vien radīt, kad es aizbraukt apakaļ Rīgā. Nu, nezinu, vai arī pēc laba kroga. Vai arī tur reāli rādīt. Jā, tur vienmēr rādīt, īstenībā ļoti redz, pareizi. Jā. Nu, labi, mēs tējam ar tiem svārstiem, te viņi kustās, jā? Jā. Uz katra apli viņš savienojās vai atvienojās. Viņi iet vaļā vai ciet? Šeit iet vaļā, jo tā ir tā saucamā pozitīva enerģija. Okay. Tad, ja labā rokā ir plus, tad rādīs uz āru. Nevar būt, ka man plus ir, teiksim, kreisā rokā? Ja būs kreisā, tad rādīs šeit uz iekšu. Kā es zināt, man pie kontaktiem, pie baterijas apiest, kā lampiņa dega. Jā. Mēs tagad esam pašā enerģetiskajā centrā. Jā. Principā nav svarīgāks vietas Latvijā par to, kur es dotajā brīdī stāvu. Iedomājieties. Un šeit mums ir tā patiesības pasaka. Jo, redziet, šodien jau reliģijas tiek veidotas zināmā mērā kā pasakas. Viņas tiek piemērotas zināmam laika posmam, bet šī pasaka ir tā patiesības pasaka. Un tas nozīmē, ka šī pasaule viss ir kodos. Tāpat kā mums šodien ir dators. Tas ir šodienas dators, te ir tas senais dators. Jā, bet sakot, te ir Latvijas matriks. Un, redziet, arī... Pagājušajā gadsimtā centās šo noslēpumu atklāt. Jā. Te arī ir tas, starp citu, grāla kauss, ko arī raksta Rikards Rudzītis savā grāmatā Svētā grāla brālība. Viņš saka tā, ka tas kauss var būt zināšanu visur, bet tas ir pie ziemeļu tautas, kur augšā ir divreiz pa septiņi apļi un apkārt ir četras vēdas. Skaidrs, tātad svēto grālu meklējot, viņiem jānāk ir uz šajienu zilokā un kaut kur te viņš ir. Jā, bet tur saka tā, ka tas grāls nedodas rokā, tad, ka viņu speciāli meklē, bet atnāk pats. Par kalniem kā dabas svētvietām arī Vidzemes pusē ir atrodamas vairākas un interesantas teikas, fakti un nostāsti. Vidzemes pusē ainaviskā un skaistā vietā atrodas Augstrozes krustakalns. Augstrozes krustakalns atrodas Limbažu novada Umurgas pagastā. Krustakalns ir apaudzis ar lieliem kokiem, no kuriem īpaši izceļas lielas lapeglas. Agrāk kalnā bijuši arī ozoli. Kalna virsma ir nedaudz viļņota, liekas tās ir pēdas no senākiem izrakumiem. Ar krustakalnu saistās liecības par senu ziedošanas vietu. Par Augstrozes krustakalnu stāsta daudz leģendu. Viena no tām ieinteresējas arī dzejnieku Raini, kurš gatavojies rakstīt lugu Augstrozes meitiņu. Rainis šo ieceru nav īstenojis, saglabājušies tikai pirmie uzmetumi. Teika vēsta, ka Augstrozē dzīvojas ļoti bargs kungs, viņa meita iemīlējas zemnieka dēlu un abi aizvien satikušies kalnā muižas tūmā. Bargais kungs tomēr to ieraudzīs un pārsteidzis jauniešus pašā kalna virsotnē. Lielās dusmās nonāvējas puisi, bet meitene vēdās zaudējusi prātu un noslīcinājusies lielazarā. Vēlāk kungs tajā vietā līdzis uzcelt lielu krustu, tad arī kalns nosaukts par krusta kalnu. Kaut kad agrāk kalnā ir bijis ozolkoka krusts, kas laika gaitā iznīcis. Jaunākos laikos, 80. gados, krusta kalnā Imanta Ziedoņa diškoku atbrīvotāja grupa uzstādījusi jaunu krustu, kas vēl vēlāk nomainīts ar citu krustu, kurš arī tagad, brūni krāsots, atrodas kalna virsotnē. Iepriekš uzstādītais krusts pārvietots uz Augstrozes baznīcu. Kalna tūmā ir arī pilskalns un vēl viena svētvieta – Elku ozoli. Šodien mēs varam tikai minēt, vai šīs vietas senatnē varētu būt saistītas. Lai noskaidrotu, kāds ir kalna vides un geoloģiskais pamatojums, dodamies uz sarunu ar vides ekspertu Gati Pāvilu. Pilskalni un svētkalni atradušies relatīvi nelielā attālumā viens no otra, kāds ir dabiski veidots, kāds mākslīgi radies. Ko jūs par to varētu izstāstīt par šiem pilskalniem un tā? Jā, nu, kultkalni tiešām ir atradušies līdzās cilvēku apdzīvotām
apmetnēm, jau no seniem laikiem. Un būtībā jau viņi daudz neašķirs arī no tā, kā tas ir mūsdienās, kad ciematā ir baznīca. Tā arī sanatnē cilvēki gājuši savu svēto vietiņu, turpat pie dzīves vietas. Bet tie ir visbiežāk tādi pacēlumi, pakalni. Iemesli, kāpēc cilvēki meklē tieši pakalnus, droši vien ir dažādi, bet nu, biežāk šie pakalni dabiski veidojušies, retāk arī cilvēku uzbērti. Tad sanāk, ka principā cilvēks ir meklējis vietu, kur ir šādi pakalni, uzkalni, un tur arī veidojuši savas apmetnes, vēlāk arī pilis, baznīcas, vispārējo. Jā, ir raksturīgi arī, ka vēsturē diezgan daudz piemēra, kad ir kulta vietas izveidotas tieši šajos pakalnos, kur agrāk ir atradušās apmetnes. Protams, senais cilvēks par ģeoloģiju daudz nezināja, un arī izvēloties šo kulta vietu, viņam nebija tik svarīgi, vai kā tas ir ģeoloģiskais process, kā ir radījis šo vietu, un līdz ar to tā kulta kalnu ģeoloģija arī ļoti dažāda. Tieksim, zilais kalns ir kēmu paugurs, protams, cilvēkiem tas droši vien tajā laikā bija vienalga, tas ir pakalns, kas veidojies, kad zem ledāja milzīgās masas, simtiem metru biezās, ir tecējušas straumes. Straume kādā vietā izspiežas uz augšu, jo spiediens ir milzīgs, viņa būtībā tā kā pat neliels trūklak augšā nonāk, bet viņa rauja sev līdzi akmeņus, zemi un apakšā šādā veidā salasās čupa. Jā, tādā veidā arī veidoja. Jā, jā, un tā ir radies zilais kalns, tā droši vien ir augstros krustu kalns, tie ir kēmu pauguri. Kas ir šādā veidā radušies. Kāds vēl ir? Nu, vēl ir kāpas, tepat pie Rīgā ir pāris kulta vietas senās kāpās, tā kā Babītes novadā, tāds ir arī Valgavi upurkalni. Ir biežāk Latvijā arī upju ielē malās, jo cilvēki dzīvoja pie upju ielējām, tās bija kuģojams, un uzcēla augšā pakalnē savu apmetni, viņi bija nocietināti, un tur pablaks bija kulta vieta. Un tā būtība arī bija, viņš varbūt pat nav kalns, viņš ir drīzāk norobežots līdzenuma daļa, ko norobežo gravas, paši cilvēki veidot pārakumi un līdzīgi. Tas sanāk faktiski tāds praktisks pielietojums, lai būtu, no tā arī vadoties, arī veidoja vietas, kur apmesties. Un... Ir jau tā, ka mums ir grūti spriest, kā to izjūta senie cilvēki, jo iespējams, ka viņu izjūtas pa dzīvi, pa mistiskām lietām atšķīrās no mūsējām, un droši vien, ka tur bija ļoti daudz arī rituāls. Tam visam pamatā bija rituāls kā veids, kas satur kopienu kopā, liek daudz maz saglabāt kaut kādas normālas attiecības cilvēku starpā, tā ka tam visam droši vien bija arī rituāla pieskaņa. No mūsdienu viedokļa tomēr tas izstās diezgan praktiski. Ceru, ka esmu devis tev iedvesmu un vēlmi apskatīt šīs vietas klātienē. Nākamajā raidījumā savu stāstu es noslēgšu ar to, kādi mēs esam, cik daudz mēs izmantojam senču tradīcijas, rituālus un kā tas atspoguļojas mūsu ticībā.